Apvienoto Arābu Emirātu nekustamo īpašumu projektu attīstītāja Mohameda Ali Alabara vārds pēdējos mēnešos tiek locīts gan kontekstā ar futbola stadionu būvniecību Lucavsalā, gan solījumu Andrejsalas apbūvē ieguldīt 2,5 miljārdus eiro. Alabars ar Rīgas vadību janvārī noslēdza sadarbības memorandu. Tas nerada pusē materiālu atbildību. Tomēr Rīga apņemas nodrošināt raitus saskaņošanas procesus, kā arī attīstīt publisko infrastruktūru. Šonedēļ pie pasažieru ostas strādnieki izliek karogus ar uzrakstu Riga Waterfront. Manam ģimenes uzņēmumam ir izdevies panākt vienošanos ar Mohamedu Alabaru par sadarbību. Mēs esam izveidojuši kopuzņēmumu, kurš realizēs lielāko nekustamā īpašuma projektu Ziemeļa Eiropā. Mohameda Alabara projekti piesaista ne tikai ar vērienīgiem investīciju solījumiem un attiecībām ar tādiem diktatoriem kā Aleksandrs Lukašenko un Ramzans Kadīrovs, kas bijis viesis arī Alabara dēla kāzās. Publikācijas liecina, ka Alabara miljardu projektus vairākās valstīs vieno arī tas, ka tiem tiek nodrošināts valsts vai pašvaldību atbalsts un tos pavada arī dažādi skandāli. Tā tas noticis gan Serbijā, gan Albānijā, gan Horvātijā, kur Zagreba no projekta atteikusies. Šopavasar paziņots arī par investīciju plāniem Ungārijā. Vaicāts, vai ir zināms, kāda ir investora naudas izcelsme? Šlesers atbild. Gribu informēt to, ka apvienotiem Arābu Emirātiem ir tas saucamais Sovereign Wealth Fund, kuram ir 1 triljons, un viņi izvieto šo naudu daudzās pasaules valstīs. Tā kā nosauktie 3 miljardi, tā ir neliela daļa no tiem līdzekļiem, kas ir principā liela daļa naudas nāk arī no šī fonda, bet es nevaru šodien jums neapliecināt, ne noliegt. Runa par to tas, kad nākam nedēļa uz Latviju ieradīsies valdības ministri, tas ir tikai sākums. 65% Rīga Waterfront pieder Alabara pārstāvētajam Eagle Hills. Pārējie 35% Eni Holdings, kam ir gandrīz visa attīstāmā teritorija Andrejsalā. Eni Holdings pastarpināti pieder Andra Šķēles un Aināra Šlēsera ģimenes locekļiem un Rietumu bankas līdzīpašniekam Leonīdam Esterkinam. Pirms nākamnedēļ plānotās Arābu vizītes un projekta oficiālās prezentācijas, Šlesers dažādos veidos un dažādos līmeņos mēģinājis panākt, lai tiktu virzīts investīciju aizsardzības līgums starp Latviju un Emirātiem. Tagad, kad Rīgas doma ir parakstījusi šo sadarbības protokolu jeb līgumu ar Eagle Hills uzņēmumu par vairāk kā 3 miljārdu investīcijām, tad, protams, parādās jautājums, kad ir svarīgi, lai investīcijas tiktu apusēji aizstāvētas. Es esmu runājis gan ārlietu ministrijā, esmu runājis arī ar premjeru, esmu runājis ar prezidentu, minējis šo jautājumu. Un es saprotu to, ka tas jautājums ir procesā, bet kad tas tiks parakstīts, to es nevaru jums atbildēt. Latvijas uzņēmējiem šāds līgums nav īpaši aktuāls, jo ar Emirātiem notiek ekonomiskā sadarbība, bet investēts no Latvijas puses tur tikpat kā nav. Arī no Emirātu puses Latvijā līdz šim būtisku investīciju nav bijis. Sarunas par investīciju aizsardzības līgumu ar Emirātiem sāktas 2017. Gada nogalē. De facto zināms, ka līguma projektā strīdus piedāvāts risināt privātās šķīrējtiesās, kas nav Latvijas interesēs. Par līguma tekstu vienošanās nav panākta. Ārlietu ministrija uzsver, ka pēdējos gados Eiropas Savienībā un Latvijā ir mainījusies attieksme pret investīciju aizsardzības līgumiem, tostarp pret privātajām šķīrējtiesām. Un tas arī ietekmē sarunu gaitu. Eiropas Savienības dalību valstis savstarpēji jau ir pilnībā atteikušās no investora un valsts strīdu risināšanas privātās, konkrēta strīda izšķiršanai veidotās šķīrējtiesās. Tās sarunas ir gājušas vairākus gadus, nevisai aktīvi. Šobrīd viņas arī neko aktīvi nevirzās. Tas ir atkarīgs no divām pusēm, vai tas ir no Emirātu puses, no mūsu puses. No tie viedokļi, kas tur ir, tur, es nezinu, tur man tā šķiet tāda rutīna. Tādi līgumi ir jāskaņo arī ar Eiropas komisiju šobrīd, ja, nu, tādā ziņā, ka, teiksim, Eiropas komisija ir jāapzinās un jādod kaut kādu atļauju. Tādā procesā mēs vēl vispār neesam tikuši. Skaidrs ir tas, ka tuvojās Arābu Emirātu ārlietu ministra ekonomikas ministra vizīte 22. Šīs vizītes ietvaros līgums nebūs gatavs kaut kādas parakstīšanas stadijā.
Šlesers jautājumu par investīciju aizsardzības līguma aktualizēšanu mēģināja virzīt kārtējā frakcijas Latvijas pirmajā vietā tikšanās reizē ar valsts prezidentu. Tur viņam izskaidrots, ka jautājums ir ārlietu ministrijas kompetencē. Jūs varbūt varat pateikt, ar ko jūs tikāties ārlietu ministrijā saistībā ar šo investīciju? Man bija saruna ar ministriju, ja pēc viņas apstiprināšanas es satikos un gribēju noskaidrot, kāds ir viņas viedoklis saistībā ar sadarbību ar konkrēto reģionu, vai ne, un mēs apmainījāmies viedokļiem. Braži pati tikšanos ar Šlesaru noliedz, bet vēlāk norāda, ka ar viņu runājusi tikai viņas kā ministres apstiprināšanas procesa ietvaros Saeimas frakcijā. Cik tā tas attiec uz mani, Šlesaru kungs nav mēģinājis specifiski runāt par investīciju aizsardzības līgumu. Tās sarunas par šo līgumu starp ministrijām un starp valsts iestādēm, tur ir vairākas ministrijas iesaistītas, iet jau vairākus gadus. Tā sarunas iet, jā, tāds ir tas process. No abām pusēm ir kaut kādi viedokļi, tie tiek skaņoti, ka tas tik saskaņots nav zināms, bet kaut kāds vai spiediens no Šlesarkunga puses uz mani bijis, nē, tāds nav bijis. Investīciju aģentūra definējusi, ka potenciālo mērķa investora profilu raksturo stabils finanšu stāvoklis, tas ir bāzēts Eiropas Savienības, NATO un OECD dalību valstīs, ka arī tam nav identificēti reputācijas riski līdzinējā darbībā. Emirāti gan neietilp šo valstu grupā. Lai šis projekts mums kā valstī būtu nepieciešams, jā, vai tur pastāv riski, jā, bet ar šiem riskiem var strādāt un šo visu var, šim visam var sekot līdzi. Noteikti tas arī visticamāk šie riski ir atkarīgi no tā, kāda veida šis līgums tiek noslēgts, kāda ir šī aizsardzība, gan valsts aizsardzība, gan investora aizsardzība, un visticamāk mainoties kaut kādai situācijai politiskajai valstī normatīvajiem aktiem, tad, protams, ja šis līgums ir nelabvēlīgs konkrētajā valstī, privātais investors var sūdzēt valsts starptautiskajā šķirai tiesā, un ar lielāku iespējumu viņš arī visticamāk šo tiesu var uzvarēt. Šlesers Saeimā vada deputātu grupu sadarbībai ar apvienotajiem Arābu Emirātiem. Viņa vietnieks par grupas vadītāju aktivitātēm neko nezināja. Šlesera vadībā jūs tur ne... Man liekas, vienu sēdi ir bijusi, un šobrīd man ir grūti spriest, jo mums nav nekādas papildus informācijas no grupas vadītāja puses par to, ko jūs minēt. Drošības iestādes ir izvērtējušas Andrejs Salas investoru un riskus Latvijas drošībai nav saskatījis.